Uzdāvina skolotājai zeltslotiņu pušķi, izrotā ar tām savas mājas un palīdz dabai. Latvijas dabas fonds īpaša akcija aicina pievērst lielāku vērību invazīvajiem augiem un iespējām cīnīties ar tiem. Zeltslotiņas visbiežāk sastopamas lielo pilsētu tuvumā un efektīvākais veids to ierobežošanā ir izrakšana un ravēšana. Bet ja tās plūc un izmanto kā ziedus vāzē, jābūt uzmanīgiem un pušķis nevis jāizmet, bet izvairoties no sēklu tālākas izplatīšanās jāiznīcina. Turpina Ausmas Prukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Cik šī ziedkopa ir bagātīga, ka no viena auga ir tūkstošiem šo te sēkliņu, kas ar vēju izplatās tālāk. Par Kanādas zeltslotiņas īpašībām stāsta dabas aizsardzības pārvaldes eksperte Sanita Putna. Viņa uzsver, tas ir dekoratīvs, tomēr arī ļoti invazīvs augs. Lai veicinātu lielāku iedzīvotāju izpratni par to apkarošanu, Latvijas dabas fonds organizē akciju uz 1. Septembri ar zeltslotiņām. Veidojot ziedu pušķus, var ierobežot sēklu izplatību, taču jāatceras vairāki priekšnoteikumi. Zeltslotiņā ir tāda īpatnība, ka viņu ieliekot vāzē, viņa tā kā turpina šo te savu sēklu nogatavināšanu un pēc tam ir šis te baltais pūku kamuls. Un ja viņu, piemēram, pēc tam ievieto parastā tur kompost kaudzē vai atkritumu kurnā, viņa tā kā pēc tam šīs sēklas tāpat ir dīgspējīgas. Visdrošākais veids droši vien, ka viņas būtu sadedzināt, uztaisīt mazu ugunskuriņu. Pelnus mēs varam, nezinu, izmantot, lai palielinātu augstnes auglību, tur, nezinu, asteru dobē vai kā, ja? Bet arī būtiski ir tas, ka šie te pušķi pēc tam netiek izmesti. Zeltslotiņa Eiropā no Ziemeļamerikas nonāca kā apstādījuma un barības augs. Tagad strauji izplatījusies visā Latvijā, īpaši daudz invadēta lielāko pilsētu tūmā, gar ceļiem, dzelzceļu, mazdārziņu rajonos un pamestu rūpnīcu teritorijās. Tie Latvijas tālākie nostūri ir mazāk skarti. Kārta ir no invazīvo sugu pārvaldnieka, tā ir no ziņojumiem. Tā ka iespējams, varbūt arī šajos reģionos tie ziņotāji nav bijuši tik aktīvi, tā ka nav izslēgta iespēja, ka tā izplatība ir vēl plašāka. Lielākais zeltslotiņu kaitējums ir vietējo augu nomākšana un dabas daudzveidības samazināšana. Augs ir agresīvs, ar ļoti spēcīgu sakņu sistēmu, kas var iestiepties pat metra dziļumā. Efektīvākais veids cīņā, līdzīgi kā ar latvāņiem, ir regulāra rakšana, iespējama arī pļaušana un apklāšana ar plēvi. Apkarošana pirms viņa ziedēšanas. Pirms sāka šī sēklu nogatavošanās un ļoti efektīvs paņēmiens ir tā saucamā ravēšana. Ja mums dabas pļauju jau ir mazāk kā 1% no valsts teritorijas, pluso ir slikta kvalitāte šiem ekoloģiskiem koridoriem, jā, tad tas viss ietekmē visu kopējo ekosistēmu stāvokli. Lai invazīvo augu sugu apzināšana un cīņa ar tiem ritētu veiksmīgāk, dabas aizsardzības pārvalde un citi nozares speciālisti aicina iedzīvotājus par invadētām teritorijām aktīvi ziņot. Ausmas Prukta Kozula, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.